šodien šajā rītā spēkā brīdinājumi valsts austrumos par lietu un negaisu, bet turpmākajās dienās saglabāsies brīdinājums par augstu ūdens līmeni upēs. Oranžās pakāpes brīdinājums valsts centrālajā daļā, bet citviet tas būs dzeltenās pakāpes brīdinājums. Un kā jau jūs minējāt, tad turpmākajās dienās varbūt labāk nepeldēties. Mm-hmm. Bet par šī brīža situāciju. Šajā rītā valsts austrumos ir novērojams lietus un arī pērkona negaiss. Tur tuvākajās stundās vēl arī būs spēkā dzeltenās pakāpes brīdinājums, tādēļ iedzīvotājiem tur vajadzētu būt piesardzīgiem. Arī dienas laikā nokrišņi Latvijas austrumos vēl turpināsies, mākoņi tur būs vairāk, bet valsts rietumos debesis jau pakāpeniskāks skaidroties. Un Liepājas pusē šajā rītā, piemēram, laiks ir diezgan saulains. Gaisa temperatūra Latvijā šodien būs plus 19, plus 22 grādi, tātad daudz mākoņu, austrumos arī spēcīgāki nokrišņi, bet kopumā salīdzinājumā ar vakardienu laikapstākļi nu jau krietni mierīgāki. Arī Rīgā dienas pirmajā pusē vēl pa kādai lietus pilai nopilēs, bet pēc tam atlikusī diena jau aizvērtēs ar sausu laiku un gaisa iesils līdz plus 20, plus 21 grādam. Liela izmaiņa laikapstākļos nebūs arī turpmākajās dienās, laiks saglabāsies mērenis silts un vietā mākoņi atnesīs īslaicīgi. Lietu un pastāv iespēja, ka vietām izveidosies arī kāds negaisa mākonis. Tomēr kopumā arī turpmākās dienas jau salīdzinoši mierīgākas.